Pēdējo gadu laikā Daugavas pilsētas domes komunālās saimniecības pārvalde ir izveidojusi veiksmīgu sadarbību ar Latvijas Republikas zemkopības ministrijas zivju fondu. Ar tā atbalstu ir izdevies īstenot vairākus projektus, kas vērsti uz sabiedrības informēšanu, materiāla tehniskās bāzes uzlabošanu, pilsētas ūdenstilpju attīrīšanu, zivju resursu papildināšanu un saglabāšanu. Šogad, turpinot aktīvu sadarbību ar zivju fondu, pašvaldības speciālisti ir sagatavojuši trīs projektus, viens no kuriem paredz zivju mazuļu ielaišanu ezeros. Šogad mēs plānojam ielaist 24 tūkstoši līdekas mazuļa uz Lielie Stropu ezera un uz Mazie Stropu ezera. Nu, un turpināt ezeras krasta teritoriju uzlabošanu un labiekārtošanu. Dažādu sugu zivju mazuļi ielaisti vairākās ūdenstilpēs divas reizes Lielajā Stropu ezerā. Tie, kas vēlas tikt pie viegla loma, ir ievērojami aktivizējušies, tāpēc zivju resursu aizsardzība pret malu zvejniekiem ir kļuvusi par vienu no galvenajiem uzdevumiem. Šim nolūkam tika iegādāts nepieciešamais aprīkojums, ieviests vides inspektora amats, nokomplektēta patruļas brigāde. Reidi, kuros piedalās valsts un pašvaldības policijas darbinieki, kā arī Daugavpils reģionālās vides pārvaldes pārstāvi tiek veikti regulāri visa gada garumā. Šogad ezers atbrīvojās no ledus segas marta pēdējās dienās, un malu zvejnieki nekavējās izmantot šo iespēju. Kā pastāstīja Aleksandrs Lazuko, viens no pārkāpējiem centās noslēpties no inspektoriem zem ūdens, taču tika aizturēts. Uz šo datu ir noņemti no Lielā Stropu ezera 15 makšķerēšanas zveju tikli. Un aizturēti ir divas personas, kuri ar to nodarbojas. Sastādīti ir administratīvi protokoli un personas nodotas pašvaldības policijai. Nelikumīgo zvejas rīku izņemšanas brīdi inspektori nofilmē ar mobīlā telefona kameru. Nebūs lieki atgādināt, ka saskaņā ar administratīvo pārkāpumu kodeksu par malu zvejniecību fiziskām personām var uzlikt naudas sodu no 280 līdz 700 eiro. Makšķerniekiem, amatieriem ir laicīgi jāsagatavojas tam, ka no 1. Maija līdz 30. novembrim visā Lielā Stropu ezera teritorijā tiek ieviesta licencētā makšķerēšana. Par licences iegūšanas kārtību un licences īpašnīga pienākumiem var uzzināt komunālās saimniecības pārvaldē. Tur bez maksas tiek izsniegti informatīvie bukleti ar noteikumiem un Lielā Stropu ezera licencētās makšķerēšanas nolikumu. Licenci var iegādāties ne tikai komunālā saimniecības pārvaldē, bet arī elektroniski portālā e-pakalpojumu LV. Jāatceras, ka bez licences makšķerniekam ir jābūt līdzi persona apliecinošam dokumentam un makšķernieka kartē. Neaizmirstiet, pārbaudes pilsētas ūdenstilpēs tiek veiktas cauru diennakti visa gada garumā.